Re, viss ēters ir te! Bet ja Eiropas Savienība nevienosies par ostu slēgšanu Krievijas kuģiem, Baltijas valstis šādu lēmumu gatavojas pieņemt atsevišķi, tā norāda satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Un tādā gadījumā aizliegums attiektos uz kuģiem, kas kuģo ar Krievijas karogu. Latvijas ostā šādi kuģi ienāk reti, jo galvenokārt Krievijas kravu pārvedāšanai tiek izmantoti ārzonās reģistrēti kuģi. Un plašāk stāst Māris Klūga. Par aizliegumu Krievijas kuģiem ienākt Eiropas Savienības ostās dalību valstis diskutējušas pagājušajā nedēļā, taču vienošanās panākta netika. Ja diskusijas arī šonedēļ būs bez rezultāta, Baltijas valstis aizliegumu plāno attiecināt vismaz uz savām ostām. Vislabākais risinājums, protams, būtu tāds, kad visā Eiropas Savienībā šo ieviest vienlaikus, lai nebūtu kaut kādi iekšējās Eiropas tirgus konkurences traucējumi. Darbs pie tā turpinās. Satiksmes ministrs Tālis Linkaits norādīja, ka starp Baltijas valstīm saskaņotā noteikumu versija aizliegt ostās ienākt kuģiem, kas kuģo zem Krievijas karoga. Rīgas brīvostas pārvaldnieks stāsta, ka pērn no 3500 ostā ienākušiem kuģiem tikai aptuveni 100 bijuši ar Krievijas karogu. Pārsvarā tie esot nelieli kuģi, kas pārvadā kravas Baltijas jūras vai Ziemeļjūras ietvaros. Bioregulējums ir tāds, ka ar ārvalstu karogiem iekšējos ūdensceļos nelaiž. Tas ir, man liekas, tas primārais iemesls, kāpēc vispār šāda flota ar Krievijas karogu ir saglabājusies. Savukārt pārējā saistītā tirdzniecības flota, kas pieder vienai vai otrai Krievijas kompānijai, noteikti jau sen ir reģistrēta kādā no ārzonām. Arī apgrozījuma ziņā otra lielākā Latvijas osta Ventspils brīvosta norāda, ka kuģus ar Krievijas karogu apkalpo reti. Kopš kara sākuma ostā nesot ienācis neviens šāds kuģis. Tajā pašā laikā lielākā daļa kravu ostā nāk no Krievijas. Šo tranzīta kravu zuduma apstākļos Ventspils varētu zaudēt līdz pat 2/3 visu kravu un attiecīgi lielu daļu ieņēmumu, kas nepieciešami ostas infrastruktūras uzturēšanai. Par krietni stingrākiem ierobežojumiem jau pirms vairākām nedēļām lēmusi Lielbritānija, kas aizliegusi savās ostās ienākt arī kuģiem, kas piedar vai kurus izmanto ar Krieviju saistītas personas. Satiksmes ministrs Linkaits pauda, ka plašāks ierobežojums, kas ietvertu ne tikai Krievijā reģistrētos kuģus, varētu ieviest, ja to darītu visa Eiropas Savienība kopā. Māris Klūga, Latvijas televīzija.